Aleksai Učiķeļa Matilda ir mākslinieces pasniegts vēsturisks fakts par Krievijas pēdējā imperatora Nikolaja II romantiskajām attiecībām ar baledejotāju Matildu Šesinsku. Tomēr jau filmas tapšanas laikā pret to sāka vērsties pareizticīgo spārnu reakcionāri, kuri iebilst pret kanonizētā Nikolaja II tēla apmelnošanu, uzsverot, ka svētajam nevar būt juteklisku kaislību. Turklāt, tobrīd filmu neviens vēl nebija redzējis. Cik nu, es esmu palasījis, nu, tas jau ir zināms vēsturis, nu, fakts. Nu, viņi vienkārši jau bija romāns ar Nikolaju II. Nu, tad, ko tad mēs pārteisīsim tagad vēsturi? Tad tas drusciņi tādi man atgādina nedaudz totalitāru pieeju. Absolūta cita viedokļa nepieņemšana, šaura domāšana, labi, okei, okay, eju uz baznīcu, man nav nekāda iebildama, es uz turien neeju, bet ļauj, tad man lūdzu uzņemt filmu, kā es to vēlos. Šajā ziņā visaktīvāk savu pozīciju joprojām pauž bijusī okupētās Krimas prokurora un šobrīd Krievijas domas deputāte Natālija Poklonska. Tomēr, ja Poklonska Matildes aizliekšana pieprasīja 10. Iesniegumu prokuratūrai un publiskās runās, tad radikālie Nikolaja tēla aizstāvi ķērās klāt pie kinoteātra dedzināšanas un draudiem fiziski izreikināties ar filmas veidotājiem. Politologs Kārlis Daugšs uzskata, ka Krievijā joprojām turpinās 100 gadus senā sabiedrības dalīšanās sarkanajos, tātad proletariātā, un baltajos, jeb liberāļos. Otrakārt, joprojām ir aktuāla Ļeņina tēze par kino kā svarīgāko mākslas veidu. Bet ir ar Poklonskas darbību ir parādījusies, manuprāt, arī trešais virziens. Trešais virziens, kurš patašai Matildes sevišķi sakarā, ka cars tā ir svēta persona, ka tas ir vadonis, viņš ir neaizskarams. Krievijā arī ir vadonis, kurš ir viens un šī aizķa tiek pārnes šī situācija. No šodienas Matilda tiek demonstrēta arī Latvijā. Ar aicinājumu novērtēt filmas stāstu versāmies pie Latvijas pareizticīgo baznīcas un saņēmām tās preses dienesta atbildi. Filmu neesam redzējuši, tādēļ apspriest to nevaram. Runā, ka kaut kur šī filma rada šķelšanos, jeb kāda šķelšanās var novest pie nemieriem un ienaida. Dižinais svētais, sirdsskaidrais Radoņežas Sergijs, aicinot savus garīgos bērnus uz vienotību, sacīja, uzlūkojot svētās dzīvudarošās triādības vienotību ikonā, izvērieties no šīs pasaules naidīgajām nesaskaņām. Kaut arī Aleksejs Učiķejs ir nenoliedzama autoritāte Krievijas kīno, šobrīd par Matildes māksliniecisko vērtību tiek runāts maz. Un varbūt tas skanēs skarbi, bet pateicoties peripētijām ap šo filmu, tā ir ieguvusi tādu reklāmu, par kādu kinokompānijas tērētu miljonus. Jānis Lācis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.